посмотрим на действие Слепого здесь. Сопровождает он игрока юрмальского «Спартака». Тот все-таки делает прострел. Пятка. Аккуратно, не фалить здесь надо. Блокируем, блокируем. Izlaiž Rocky no Recreation malā, lai pietiekami liels spēles laiks nav arī visiem trim. Ir jau Meko, labi izspēlēts Spartaks, Opara. Viens pārtiem Dāvs Sošs, kas notiks ar otro bumu. Radošanā spēlē Spartakieši savā soda laukumā, un te arī Ventspilī noteikuma pārkāpums. Ļoti. Čekezina Valorīza un uzbrukums mēlē Nikaragvietas 7. Numuru arī Agners Smits. Džorī soda laukumā, bet nu šeit Armands Pēters. Vairāk skrājot, bet nu var mainīties, protams, kā jau tas alas gadās. Un Ņūtons Viljams Panamietis, izvirzītājs uzbrucējs, bija viņam viens. Līdzvērtīgs mačs, nevar dot priekšroku kādai no komandām, nevar teikt, ka meta vai Spartaks ir labāk. Tagad tā. Nedziļina bumba nenonāk. Vaurīso. Turpina uzbrukumu no Vaurīso. Centās izsist bumbu. Saļāv man šo domu pabeigt. Mums RFS, pēc tam arī Spartak uzbrukums. Valorīza pret Šāriču. Atkal ātrais plāns par balstu pussargu Kučērs. Brazīlietis krīt, pārkāpuma nav. Vismaz Vitulina sūta klusē. Valorīza rokas Rokinam. Un beigās arī nostopjās Vitulinš. Kaut kādu distancītu prom no vārtiem, kur arī Kučers atradās gaidīdams šo piespēli, bet Šāriņš nospēlē vēl trakāk, vēl nospēlē vārtiem pa vidu. Kučers varbūt varēja to situāciju pēc kārtas bez vārtu gūmiem serbam. Divas spēles vēl nesieniegas, bet tomēr tā bombardēja Belakoviču, ka jau bijām pieraduši, ka ja Belakovičam spēliet. Labi varēja visi apskatīties un saprast, kur viņam jāķer bumbu, bet skaisti nu labi, viņš tā jāķer Bašavam. Bet pēc uzbrukums Spartakam un Bāķis. Kramens arī spēlē žarska pozīcijā, tā ir tā kreisās malas centra efekts, sāk divi promis, nav kreļa, nez naužas. Uzbrukums Roisa pats apspēlē, iet apspēlē vārtsargs. Mums jau priekšā, bet tur bija aizsarg. Tā kā vēl viens idiens, tā kā it kā atvairīja bumbu, nepārāk. Tā kā tas ir pilnīgi noteikti tāds jau. Sarunāt lietas, Spartakam tagad pret uzbrukums. Ir tur arī Ventspilnieki, sitiens būs, ir sitiens. Spartak uzvara šī spēle, ataic uzbrukumus, Novorīsa soda laukumā sitoš atcīt. Mirakals Novorīsa. Viens pārtiem Dāvs Sošs, kas notiks ar otro bumbu. Radošanā spēlē Spartakieši savā soda laukumā, un te arī Ventspilī noteikuma pārkāpums. Izlaiž Rocky no Recreation malā, lai pietiekami liels spēles laiks nav arī visiem trim. Ir jau Meko, labi izspēlē Spartaks, Opara. Barāne izdevās ar Nikita Bērenfeldu pirms tam tikt galā. Jā, būtu pagājis garām, tad gan plašs jau medība lauks, sit pats, atdot piespēli, visādi varēja tur izvērsties. Nu, neizvērsās, Spartaks labi aizsargājās. Spartaks diezgan izteikti, ļoti izteikti aizsargājās. Tagad ir Belakovičs pagājis vairāk uz priekšu. Ik pa laikam pieķer augstāk Ventspilnieks, bet principā vairāk koncentrējas aizsardzībai. Tagad strauši pret uzbrukums Belakovičam bumbu. Nē, novelk ar piespēli Novorīza. Tagad Belakovičs saņem arvien vairāk pamatotas šīs te runas. Nu, galā, es domāju, Tīdenberga aiziešana uz Liepāju ļoti labi parāda, ka komandā galīgi kaut kas nav kārtībā. Kaut kur pazudus vispār nav dzirdams kluba prezidents. Nu, un patiesībā, ja ir taisnība tā, ka tiešām naudas ir galīgi švak, naudu maksāšana, tad var saprast to, ka Ventspilnieki arī tā disciplīna maču gaitā mēdz pieklibot, ka varbūt kaut kur spēle pazūd. Nu, kamēr tev sanāk viss, kamēr ir cerības, komanda cīnās, protams, visiem tā spēle patīk, visi grib kaut ko parādīt. Bet, ja nesanāk, tad arī tās cīņas vairs īsti nav. Labi šeit tagad Gaņējos nospēlē, atgūst Ventspilniekiem bumbu. Nu, pirmās minūtes. Izskatās, ka Ventspilniekiem bija uz augu dienu tikko. Viss ir kārtībā. Nu, tā arī bija gan Valmierā, jāsaka, pat arī pēc vārdu zaudējuma nebija tā, ka Ventspils tur sabruka. Bet nu, tad masu nekārtības
trīs noraidību, no kuriem divi ventspilniekiem un neizmantots pāris iespējas, tad es slaidais tolu uz savu iespēju izmanto un patiesībā ar to arī viss šeit mačā beidzās, lai gan Ventspils turpināja momentus veidot, bet nu tāds neizskatījās, ka tā ļoti cerīga ar šo visu lietu. Ulim Bāšovs arī izskatās tā vairāk aizgurē spēlēs šodien. Lai gan it kā uzbrūkošs tāda tipa spēlētājs. Bā labi nocīnās. Vilēle tagad ar bumbu. Piespēle uz Pjakbarā, bet tur ir Bulvīts. Tādī. Nedziļina bumba nenonāks. No Aurīso. Turpina uzbrukumu no Aurīso. Centās izsist bumbu. Lakovičs 4,25, jātmi nevi, viņam bija sitienu vidēja spēlē. 4,24. Brazīlietis krīt, pārkāpuma nav. Vismaz Vitulins lupa klusē. Vāriza, rokas Rokinam. Un beigās arī noskopjās Vitulins. Mātrum un blakus arī Elvis Stuglis. Bet piespēlēns Džorī, Džorī no gaisa! 2-1 Jūrmalas Spartāks! Es Džorī, bet Mārti netaisās neko pagaidām mainīt. Belkovič, bet nu pēc tam gan nepārāk laba rauguma to nosedz. Pretspēlētājs uzreiz ir klāt, to atņem. Ai, būtu izgaists. Spartakam tagad pretuzbrukums. Ir tur Ventspilnieki, sitiens būs, ir sitiens bloķēts. Borisa pretējo malu Vukmaničam Sešas komandas cīnās par medaļām, Reāli cīnās par vietu Eiropas kausos un Kapela pēdējā kārtā izšķir. Uz priekšu Norisam. Norisa iet soda laukumā, nu tagad gan viņa nav ieteicams. Belkovičam ļoti daudz, kas sanāks šo zonu. Tur, kur var centrēt vai piespēlēt, izvēlas sitienu. Tagad Ņemaņa ar bumu saņem piespēlē atpakaļ no Smita. Gar vārtiem labi un arī 2-0. Spartaks. Šo spēli šodien klātienē vēro 120 skatītāji. Akus gūbim aizsardzības centrā. Jau pieminētais Franklins Džosels, 21 gadu vecais brazīlietis. Atkal uzbruk Jūrmalnieki. Вот первая, наверное, в матче попытка как-то серьезно поатаковать у нашего соперника. Nedziļina bumba nenonāks. No Aurīso. Turpina uzbrukumu no Aurīso centās. Jau kausa nebūs, tas nozīmē, ka noteikti jāiekļūst medaļās virslīgā, bet vai tas izdosies šobrīd zem lielas jautājumas. Prata pie bumbas toņšos netiek un aizmuguras ieslīd kājās.
Ņikītam Bērnfeldam. Vaurīsam nesanāk sitiens. Amarals ar Afanasio centās tehniski nospēlēt. Afanasios bumbu neveic sliktā vietā pazaudēja. Vaurīsa sitiens. Bumba lido garām vārtus. Atspēlēties par komandu, kas reti ielējuši daudz vārtus. Nu, nesen Rīga FC ielēda daudz vārtus, tas notika Rīgas derbijā pret RFS. Atvēra bumbu savu priekšā, bet tur bija aizsargi. Tā kā vēl viens sitiens, tā kā it kā atvērīja bumbu. Arī Spartak uzbrukums Vaurīza pret Šāriču. Atkal ātrais flanks par balstu pussargu Kučers. Vēl par īpašajām spēlēm jāmin vien netik spilgtu maču 2016. Gadā. Šmasen gan toties Maurīza šeit pret Uldriķi. Čikezijas solokma, Čikezijas sītu un vārtu stāps. Vēl viens vārtu stāps. 5 jākni nevi viņam bija sitienu vidēju spēlē. 4-24, nu gan jūs esi pats un pirmie gūtie vārti tikmēr.